Pasaule ir bezgalīga noslēpuma pilna. Tajā ir dziļumi, sakarības fenomeni, kurus nekad nespēsim aptvert. Skaties, ko gribi, robežu nav. Visos virzienos pavirš bezgalība. Un pasaules izziņas procesā mēs atrodamies kādu tālu ceļa pašā sākumā. Mēs tikai sākam uzzināt, aptvert, nojaust. Mēs vēl tikai sākam rakstīt fizikas un matemātikas mācību grāmatas. Mēs vēl tikai mācāmies dzīvot, mīlēt un saprast. Šķiet, sirds šajā ceļā tiek krietni tālāk un dziļāk par saprātu. Bet viss tālāk tomēr tiek bērni un tie nedaudzie pieaugušie, kas vēl spēj skatīt pasauli kā brīnumu un noslēpumu, kas spēj ticēt un priecāties par vismazāko, kas mīļā naivā labestībā spēj fantazēt un katru gabalos salauzīto un nenoapaļoto stāstu izstāstīt līdz beigām, lai saprastu, ka tieši ar to viss vēl tikai sākas.